1. septembris šogad bija īpaši Vidzemes augstskolas studentiem, jo viņiem bija iespēja būt klāt jaunā inženierzinātņu kompleksa atklāšanas pasākumā. Kā svētku reizē uzsvēra Vidzemes augstskolas rektors Gātis Krūmiņš, tad šī ēka un šeit izvietotās tehnoloģijas atstās pozitīvu iespaidu uz reģionu attīstību nākamajos gadu desmitos. Ar šo ieguldījumu mēs esam radījuši tādu centru, faktiski tādu, es teiktu, starptautiski nozīmīgu centru, ne tikai studiju centru, infrastruktūras ziņā, bet arī pētniecības centru, tā kā aprīkums, laboratorija aprīkums daudzās jomās tiešām ir unikāls, ļoti moderns. Tā kā es teiktu, jā, ka tas ir tāds nodrošinājums, tas ir tas pareizais virziens, kurā valstī būtu jādarbojās, lai mēs pēc 10, 20, 30 gadiem varētu teikt, ka mēs esam vienu attīstītākajām pasaules valstīm, tehnoloģiski visattīstītākajām, visgudrākajām, tas ir pareizais virziens. Jaunajā mācību korpusā atrodas telpas lekcijām, tāpat šeit izvietotas laboratorijas, kas aprīkotas ar modernām iekārtām. Tā studentiem ļaus apgūt gan praktiskās iemaņas, gan arī veikt pētniecisko darbu. Inženierzinātņu studiju virziena direktore Ginta Štāli uzsver, turpmāk studenti pilnībā būs sagatavoti darbam attiecīgā nozarē. Tas, kas mums līdz šim, piemēram, nebija iespējams nodrošināt tās praktiskās studijas un praktisko darbu, piemēram, mehatronikas studiju programmā. Ja mums ir jauna mehatronikas laboratorija, kurā ir tiešām iespējams izmēģināt visas tās praktiskās lietas, piemēram, kaut vai arī tādas kā lodēšana un tādas lietas. Lai gan jaunais korpus celts ar mērķi attīstīt inženierzinātnes, arī sociālo nozaru mācību spēki uzskata, ka arī šo jomu studentiem pavērsies plašākas iespējas. Piemēram, turisma nozarē mūsdienās aizvien vairāk ienāk modernās tehnoloģijas. Mums principā tā iespēja ir uz šo integrāciju un es domāju, ka arī, protams, ka pārsvarā nodarbības notiks inženierzinātņu fakultātes studentiem, bet ir daudz kursu, varbūt mēs arī ieviesīsim jaunus kursus, kas ir saistīts varbūt ar dažādām informācijas sistēmām. Tieši varbūt nu, šeit ir tālākas idejas par ģis ieviešana studiju procesā turismu studentiem un daudz ko citu, par to ir jādiskutē, jādomā. Tā kā es domāju, tās iespējas pavērsies, noteikti gana plašas. Gandarīti par jaunajām iespējām, kas pavērsies līdz ar inženierzinātņu kompleksu atklāšanu, ir arī paši studenti. Jaunieši atzīst, ka šī ēka ir ilgi gaidīta tieši moderno laboratoriju dēļ. Starp studentiem jau arī vienmēr ir tā saruna par to, ka Vidzemes augstskola nepiedāvāja kaut ko no inženierzinātnēm, kas ir vairāk tā kā puišiem varētu interesēt, un tāpēc es domāju, ka arī šogad studentu skaits ir audzis tieši tāpēc. Patīk tas, ka logi tā interesanti saplānot, lai saule nespīd virsu monitoriem. Tas tā ļoti noderīgi. Dažreiz ērtāk būs mācīties. Ir daudz vietas, kur mums pašiem strādāt, un ir arī jauni datori, droši vien, kā spējīgi priekš mūsu darbiem visiem. Un pārsvarā ļoti labs iespējas par jaunu skolu. Patiesībā, nu, viss jau ir, arī iepriekšējā ēkā viss bija diezgan labi. Bet nu, pirmā problēma būs atrisināta, kas būs tas, ka dažreiz nepietika telpas, jo vienkārši sakrita grafika un tagad informācijas tehnoloģija mehatronikas studentiem būs vienkārši sava tā kā vieta, sava ekosistēma, kur varēs vienkārši darīt savas lietas, kas saistītas ar datoriem un programmēšanu un tādām lietām. Inženierzinātņu kompleksa celtniecība aizsākās pērnā gada jūlijā. Šajā laikā renovāciju piedzīvojas arī kādreizējā augstskolas ēka, kas tagad savienot ar jauno korpusu. Svinīgajā kompleksa atklāšanas pasākumā piedalījās arī ministra prezidenta Laimdota Straujuma.